Valsts prezidentam par apžēlošanas lēmumiem nevienam nav jāatskaitās. Apžēloto vārdu sabiedrībai parasti netiek atklāti. Prezidentam arī nav pienākums skaidrot savus motīvus vai kritērijus, kādēļ kāds ir apžēlots, bet cita lūgums noraidīts. To, ka apžēloto vidu ir arī bijušais satiksmes ministrijas valsts sekretārs un pasažieru vilcienu valdes priekšsēdētājs Nils Freivalds, Latvijas televīzija uzzināja tās augtās otrās digitālās televīzijas krimināllietas iztiesāšanā, kur līdzās Aināram Šleseram un Andrim Šķēlēm par krāpšanu apsūdzēts ir arī Nils Freivalds. Viņš bija satiksmes ministrijas valsts sekretārs 2009. Gadā, kad ministrs bija Šlesers un notika digitālās apraides ieviešana. Freivalds manā ieskatā bija viens no Šlesera cilvēkiem satiksmes ministrijā. Un Freivalds darbojās gan sākotnējā nodarījuma posmā, kas saistās ar ministra kabineta noteikumu izmainīšanu. Freivalds bija satiksmes ministrijas konkursa komisijas vadītājs, un kurš atbilstoši apsūdzības pozīcijai vienpersoniski izlēma par šī konkursa rezultātu. Prokurors Monvieds Zelčs krimināllietas materiāliem lūdz pievienot spriedumu, ar kuru Freivalds tika atzīts par vainīgu dienesta stāvokļa ļaunprātīgā izmantošanā pasažieru vilcienu krimināllietā, lai raksturotu viņa personību. Lieta bija saistīta ar neizdevušos iepirkumu 2012. Gadā, kad Freivalds uzņēmumu vadīja. Vienlaiks materiāliem tika pievienots arī apžēlošanas akts, ar ko Freivaldam šogad noņemta sodāmība un atcelts papildsots. Zelčs norādīja, ka gadījumā, ja tiesa Freivalda atzīs par vainīgu krāpšanā, viņa personības raksturojums var ietekmēt soda apmēru. Lai arī šī sodāmība viņam arī ir noņemta no prezidenta puses, bet tas raksturo viņa personību. Tas parāda to, ka nocīm nedzot par viņu var runāt tā, ka šāda rakstura nodarījuma nav gadījuma, no, viņiem nav gadījuma raksturs attiecībā uz viņu. Zelčs starp abām krimināllietām velk paralēles tāpēc, ka abos gadījumos runa ir par valsts iepirkumiem un valstī nodarītiem zaudējumiem. Pasažieru vilcienu gadījumā apsūdzība faktiski bija par to, ka ar vilcienu iepirkumu uzvarētāju spāņu uzņēmumu KAF noslēgtais līgums bijis pārāk atšķirīgs no tā, kāds bija paredzēts konkursa nolikumā. Tā skaitā arī bija grozīta nosacījuma par līgumsodiem un arī atbildības apjoms. Bija noteikts par labu tātad izpildītājam. Tātad tie grozījumi, faktiski, tas virziens bija, lai viņš būtu izdevīgāks tam kafam sanāk? Faktiski, jā. Tiesa Freivaldam un trim pārējiem valdes locekļiem katram piesprieda naudas sodu tuvu 20 000 eiro. Savukārt kā papildu sodu, tiesa visiem aizliedz ieņemt vēlētu samatus valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrībās 3 gadus. Spriedums stājā spēkā 2021. Gada novembrī. Visiem solidāri tika uzdots arī kompensēt valstī iztērēto naudu par iepirkuma rīkošanu, nepilnu 1,5 miljonu eiro. Freivalds sodu ir nomaksājis, taču kompensāciju gan nē. Valsts prezidents Egils Levits ar apžēlošanas aktu atcēlis aizliegumu Freivaldam ieņemt vēlētu samatus valsts un pašvaldību uzņēmumos un noņēmis sodāmību, taču no zaudējuma kompensēšanas Freivalds atbrīvots nav. Viņš savu sodu ir izcietis. Viņš lūdza divas lietas – saīsināt papildu sodu, tas nozīmē darba aizliegumu, un atcelt pienākumu maksāt kompensāciju, kas ir ļoti pamatīga. Es tikai saīsināju šo liegumu strādāt. Bet kas viņam pamatojumā jūs pārliecināja? Es domāju, ka ņemot vērā kopējos apstākļus, es domāju, ka šajā gadījumā viņam vajadzētu sākt strādāt ātrāk, lai varētu sākt maksāt kompensāciju. Freivalds norāda, ka neviens viņu neesot pamudinājis lūgt apžēlošanu un par to ne ar vienu nav arī konsultējies. Pamatojumā prezidentam viņš aprakstīs vilcienu iepirkuma krimināllietu, kas viņa prāti bijusi safabricēta. Man viedoklis bija par to, ka tas tiesa process vai vispār šī lieta bija diezgan baltiem diegiem šūta un acīm redzot bijis pamatots, ja prezidents ir pieņēmis tādu lēmumu apžēlot, dzēst manas sodāmības, respektīvi uz mani vairs neatiec kriminālu sodāmību un arī ir atcelts papildu sods. Vai jūs joprojām neatzīstat vainu? Nē, neatzīst vainu. Viedokli par Freivalda apžēlošanu Latvijas televīzija vaicāja arī vilcienu iepirkuma krimināllietas prokuroram Mairim Mackevičam. Viņš rakstiskā atbildē uzsvēra, ka prezidents drīkst apžēlot, kur vēlas. Vienlaiks lēmumu viņš sauc par diskutablu.
Sevišķi diskutabli tas ir arī apstākļos, kad valsts prezidents ir definējis vienu no saviem darbības pamatprincipiem – tiesiskums un valsts pārvaldes kvalitāte, tiesiska taisnīga valsts. Taču nav saprotams, kā šis pamatprincips korelē ar izdoto apžēlošanas aktu situācijā, kad pret Nilu Freivaldu apelācijas instances tiesā tiek skatīta krimināllieta viņa apsūdzībā par krāpšanu lielā apmērā un organizētā grupā. Levits savukārt uzsver, ka Freivalda apsūdzība digitālās televīzijas krimināllietā viņa lēmumā nekādu lomu nespēlēja. Citas lietas mēs neskatāmies, tas ir viens konkrēts gadījums, un man arī nemaz nav informācijas par citām lietām. Katrā ziņā runa ir par vienu specifisku lēmumu, ņemot vērā tos apstākļus, kas ir. Es domāju, ka ir nedaudz saīsināts laiks, kad viņš nedrīkst strādāt, lai viņš sāk strādāt ātrāk, lai varētu sākt ātrāk maksāt kompensāciju. Paldies. Vai jūs par šo jautājumu arī konsultējāties ar citām personām? Nav gan tā, ka Freivalds vispār nevarētu strādāt. Ceļu satiksmes drošības direkcija apliecināja, ka Freivalds strādā par CSDD pāraudzībā esošās biķernieku sporta bāzes vadītāju vietnieku. Digitālās televīzijas krimināllietā pirmā instance Freivaldu un pārējos apsūdzētos attaisnoja. Šonedēļ apelācijas instancē noslēdzās tiesas izmeklēšana un nākamajā sēdē sāksies debates. Tiesnesis Guntars Stūris sēdē pauda, ka lietai varētu pielikt punktu augustā.